Re, viss ēters ir te! Rīgas starptautiskais kinofestivāls, kas sācies vakar, piedāvās skatīt vairāk nekā 100 filmus no vietējā Eiropas un pasaules kinematogrāfa. Nozīmīga tā sastāvdaļa ir arī pirmizrādes, un šodien tādu piedzīvos Matīs Kažas filma Neona pavasaris. Pasaules pirmizrāde filma jau ir piedzīvojusi Edinburgas starptautiskajā kinofestivālā. Augusta vidū tas bija, turklāt tās pasaules izplatīšanas tiesības iegādājies ievērojamais Amerikas uzņēmums Magnolia Pictures International. Bet uz sarunu mums šorīt pievienojas filmas aktieri. Jau minētais Gerts, Lapoška un Grēta Trušiņa. Labrīt! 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 Mēs noteikti gribētu ar to sajūtu sākt, jo pirmizrāde pie mums nacionālā, bet pasaulē tomēr jau ir aizgājis, ja kā pieminējām ar Edinburgu. Kā jūs paši jūtaties? Jau tā kā filma iesilusi, jūs ar to iesiluši vai tomēr tā kā pirms kaut kā, nu tā kā pirms lentes griešanas mēs šodien? Kāda sajūta? Nu, ir kā pirms lentes griešanas, jo neskatoties uz Edinburgu, kur mēs arī bijām, un tā sajūta bija brīnišķīga, jo, kas bija brīnišķīga, ka to filmu saprata arī tur. Viņi smējās tur, kur bija tas humors un tā tālāk, bet ļoti gribas zināt, kā jutīsies Rīgas skatītāji un Latvijas skatītāji. Varbūt tā neiet detaļās, bet pavisam nedaudz iezīmēt skatītājiem sižeta līniju. Par ko ir stāsts? Kurš no jums, nezinu? Greit varbūt? Tas ir piekšanas stāsts, manuprāt, galveno kārtu. Un to varētu saukt pat par ģimenes filmu, kaut kādā ziņā. Piekšanas stāsts, kā mums stāstīja Rīgas kino festivāla pārstāvi, esot vispār tāds, nezinu, nāk prātā tas nelatviskais termins, trendīgs. Modīgs. Aktuāls. Aktuāls varbūt ļoti, jā. Kā jūs šo filmas stāstu aktualitāti vispār paši? Caur savu attieksmi pret savu pieredzi arī sajūta. Tas ir tāds reāls mūsdienu problēmas tās? Absolūti, absolūti par jaunu meiteni Laini, kas nokļūst sev nezināmā vietā un pēc tam mēģina izlausties cauri un kārtot attiecības ar cilvēkiem, ar kuriem tā kā nesaproties vai vairs nevar saprasties un mēģina atrast tos ceļus. Absolūti. Tāpat arī tā filma ir man šeit brīnišķīga tiem cilvēkiem, kas, piemēram, to reivu kultūru vispār nezina. Nu, viņi vienkārši aizies un uzzinās, kas patiesībā naktīs Rīgā notiek ar jauniešiem. Nu, tas tā varētu noteikt. Starp citu, es lasīju tajā pie Magnolia Pictures apraksta teikumu, ka aizraujoša un dinamiska kvīru drāma. Vīru drāma. Es nezinu tādu terminu. Jā. Ne, to es nebācīju. Nomaldījos. Labi. Tas tāds ir. Bet, nu labi, Rīgas reiva vīdē, pieaugšanas stāsts un, nu, jā, meitenes. Greta Varona, ko jūs atveidojāt, cik lielā mērā tā esat jūs pati? Vai cik lielā mērā jums tā bija jāizdomā no jauna, pavisam jārada? Diezgan liela daļa no tā ir manas nereiva kultūra. Tas noteikti ne. Bet jā, lielā mērā. Bet tā saspēle, saprašanās, emocijas, pieredze filmēšanas laukumā, nu, to varbūt paraksturojiet, kā tapinājāt, kā radījāt, kā viss izdevās saprasties, jo cik ilgs laiks vispār pagāja filmēšanā? Mēs kopā rakstījām scenāriju diezgan ilgu laiku un arī mēģinājām pirms tam ļoti daudz, tad mēs satuvinājāmies visi tā. Kopas scenārijus sarakstīts vēl, un tad jau faktiski labojām, jūs jā. Līdzautorība, jā, ne tikai kadrā, bet arī... Jā, pamatā tas ir Matīs un Marijas Meļķis scenārijs, kur mēs pēc tam no Marta sākot līdz pat vasaras vidum kopā rediģējām, labojām, rakstījām un veidojām. Lomas, piemēram, es pats sev pierakstīju filmā Mammu, ko atveidoja Jana Čivžela, pats to aina izdomāja, un tā mēs kaut kā to filmu veidojām. Nu, ko mēs noteikti novēlēsim filmai ļoti daudz skatītāju visā pasaulē, jo, kā mēs minējām, tātad arī starptautiskās izplatīšanas tiesības tā ir iegādāts, bet Gard, vēl viena ļoti būtiska nianse, mēs jau pieminējām, rīt Latviešu valodas diena, jūs lasīsiet lielo diktātu. Jā. Milzīga atbildība. Milzīga atbildība, milzīgs stress. Un pareizi komats izrunāt. Izrunāt, un es domāju, nu kā kura intonācija atbilst, kurai pieturzīmē, tas ir milzīga atbildība. Es ceru, ka viss būs labi. Es esmu kārtīgi satrenējies, un es mēģināšu godprātīgi to visu izdarīt. Kādu no saviem latviešu valodas skolotājiem esat kā prototipu? Nē, diemžēl. Es ņēmu padomus no Kaspara Znotiņa un Gundzes Zariņas un arī dzenu no Ditas Liepas valodnieces. Nu tā, lai saprastu to tiešām tos gramatikas jēgu un lietu tajā tekstā. Un tā, jā. Tāds būs tāds
Super skolotāja aura gandrīz vai rīt stāvēs līdz. Jā, jā, atbalsts ir. Atbalsts ir. Labi, paldies, ka atnācāt šorīt, lai šis pirmizrādes notikums arī svinīgs. Es pieļauju, ka būsiet, kā jau sacījāt, arī klāt. Jā, starp citu, pēc tam ir liels svētki pēc filmas, uz kuru aicināt visi skatītāji H2O6 kvartālā. Milzīgi svētki, ar milzīgi reivu, ar DJ-iem, ar alejām. Un... Ar reivu? Jā. Tas nozīmē, ka praktiski ieiesiet tajā filmas atmosfērā. Jā, un uz to ir aicināt visi. Nu, varbūt bez tādas drāmas kā tajā filmā. Nē, ar prieku. Ja. Tas ir svarīgi. Paldies par sarunu. Paldies liels. Runājāmies ar Gerdu Lapašku un Grētu Trušiņu, ar aktieriem no šīs filmas, kas mums nāk klajā Neona pavasaris Matīs Kažas filma, kas nāk tepat Latvijā klajā šo dienu, šo vakar precīzāk, Rīgas Startotiskā kinofestivālā.